Tātad es esmu uzņēmuma Robojīs vadītājs, un tas, ko mēs darām, tādos vienkāršos vārdos varētu teikt, mēs veidojam iekārtu, kas aizstās pavāru un pārdevēju restorānos, sabiedriskās sēdināšanas iestādēs, un principā gatavos un pasniegs maltītes, kas ir katram individuāli pagatavotas. Tad mēs varam to varētu nosaukt par tādu ļoti advancētu vending mašīnu, ja mēs zinām, ka tagad jau ofisos, kā iepriekšējā prezentācijā teica, ir dažādi advancēti kafijas aparāti, kur var katrs uztaisīt kafiju, kādu viņš vēlās. Tad mēs cenšamies iet kādu soli tālāk un to pašu izdarīt ar ēdināšanas sektoru. Varbūt nedaudz par mūsu background, no kurienes tā ideja vispār radās. Mēs jau kāds 10 gadus esam ēdināšanas biznesā, un tā viena no lielākajām problēmām bija atrast motivētus darbiniekus, jo, būsim godīgi, nu, neviens tā īsti neiet strādāt restorānos, kafejnīcās vai ātrās ēdināšanas restorānos, tāpēc, ka viņiem tā ir cits lieta. To dara, lai nopelnītu. Nu, un attiecīgi arī tā motivācija bieži vien saskan gan ar atalgojumu līmeni, gan ar pārējo. Un mēs ar to saskarāmies diezgan spēcīgi, un mēs sākām domāt, ko mēs varam darīt, lai šo pavērstu par, teiksim, labu esam. Un sākām veidot šādu robotizētu iekārtu, un tajā brīdī, protams, sapratām arī, ka tā problēma nav tikai mūsējā, tā ir visā pasaulē, jo, principā, ir nenormāla darbspēka mainība. Mēs redzam kaut kādas cipars, kas ir Amerikas Savienotajās valstīs, tieksim, no 10 darbiniekiem 7 aizies pirmā gada laikā. Un tas ietekmē ne tikai pašu biznesu, bet arī klientus, jo šie darbinieki ir jāapmāc, viņiem ir efektivitātes kritums, viņu kvalitāte krītās, un beigās tas atspēlējās uz šo te gala patērētāju, respektīvi katru no mums, kas pērk ēdienu restorānā, kafejnīcā. Mēs, protams, varētu tagad aiziet tādās dziļās diskusijās par atalgojumu līmeni, cik tas ir godīgs, cik tas labs, bet ir jāatcerās viena lieta, ka jebkurā gadījumā, jebkurš biznesa saviem darbiniekiem spēj samaksāt tik daudz, cik par viņu produktu ir gatavs maksāt klients. Bet atgriežoties pie mūsu produkta, šeit ir tāds neliels video, šis ir prototips, kurš šobrīd, kuru mēs attīstam, mēs plānojam atvērt šādu pirmo testa restorānu nākošā gada sākumā, kur mēs testētu šo te iekārtu pārbaudītu paši, un pēc tam mēs viņu plānojam piedāvāt tirgū. Tas, ko mēs šeit redzam, ka ir labajā pusē siena, kur tiek savākt dažādi produkti, gan cietie, gan šķidrie. Viņi tiek dozēti pēc svara, respektīvi cilvēks, klients spēs, principā, veidot arī savas receptes, viņas saglabāt. Un robots pagatavos viņas katru reizi tieši tā, kā šis te klients vēlās. Un, teiksim, mēs šobrīd ejam kaut kur, un katru reizi mums garšo viss drusiņu savādāk, jo tomēr pavārs ir cilvēks, viņš nespēja atkārtot kustības ideāli, bet savukārt šajā gadījumā tas ir iespējams. Tas, ko mēs veidojam, beigās izskatīsies, ka vienkārši tāda liela kaste, kas spēja pagatavot daudz dažādas ēdienas un spēja pasniegt vienu maltītu vienā minūtē. Ja mēs runājam, tā nav tikai iekārta, tā, protams, ir šīs te viedās tehnoloģijas, kas ir arī aizmugurē, jo katrai iekārtai vajag arī kādu sistēmu, kurā var viņai noteikt darbības, un mums šī sistēma sastāv no vairākām sastāvdaļām. Ir tas, kas ir paredzēts ēdināšanas biznesam, teiksim, back-enda programmatūra, un mūsu patērētājs klients, desīja, kurš cilvēks, kurš gribēs ēst, šo te iekārtu vadīs no mobilās aplikācijas. Kaut kas līdzīgs, tā kā mēs šobrīd lietojam šīs te ēdienu piegādes aplikācijas, Volts, Bolts un tam līdzīgas, tomēr mēs plānojam iet dziļāk un šajās aplikācijās veidot katra cilvēka profilu, kur principā
beigās viņš varēs arī saņemt personalizētu uzturvērtību kalkulatorus, kas viņam principā ieteiks, kā viņam ēst labāk, veselīgāk vai dzīvot ilgāk un veselīgāk. Šī tā aplikācija izskatās ļoti vienkārši dotajā brīdī, jo mēs šobrīd, protams, mēs nespējām aptvert visu un izveidot visu uzreiz. Tas ir sākuma posms, kur principā mēs vienkārši norādām, cik katru produktu mūsu ēdienā mēs vēlētos. Un tas, ko mēs redzam, par ko mēs runājam par viedo tehnoloģijām un kā viņas mainīs mūsu rītdienu, mēs redzam, ka šādu iekārtu var izmantot ne tikai restorānu, bet principā tas ir jebkura vieta, kur cilvēks domā par ēšanu. Tā izskaita arī mājās. Iepriekšējā prezentācijā mums stāstīja par ledusskapiem, kas nolasa derīguma termiņus no produktiem, ko mēs esam atnesuši. Tad mēs savukārt uzskatām, ka drīzumā mums nevajadzēs savu ledusskapi, jo šāda iekārta var būt viena uz daudz dzīvokļu māju, un tas būs daudz lētāk nekā pašam braukt uz veikalu, vai šos produktus mājās. Tu vienkārši var iet telefonā, izvēlēties ēdienu, kas ir tieši priekš tevīm uztaisīts, kurš to garšo vislabāk, un viņu dabūt. Principā to var to pašu dronu vai autonomo robotu uzvedot augšā pie tām nandurvīm. Un, protams, par cik arī šis ir tematika ir arī zaļās tehnoloģijas. Mēs uzskatām, ka mēs ļoti spēsim palīdzēt pasaulē, samazinot ēdināšanas atkritumus, jo dotajā brīdī ir tā, ka aptuveni viena trešdaļa no atkrituma no ēdiena, kas tiek sagatavota no pārtikas, viņi principā tiek izmest ārā. Te pašā laikā, kad daudzās pasaules daļās ir pārtikas nepietiekamība, ir daudz dažādu sistēmu, kas šobrīd strādā uz pārtikas izsekojamību, tomēr jebkurā gadījumā, kamēr ir iesaistīts cilvēks, tā ir problēma. Mēs izņemot šo cilvēku faktoru ārā, plānojam uzlabot pasauli arī zaļāku. Tas būtu arī viss, bet ja kādam ir kādi jautājumi, es labprāt atbildēšu. Jā, Jāni, mums ir jautājums no auditorijas, un jautājums ir par alergēnajām vielām. Vai robots spēj pielāgoties, ja ir nepieciešams izņemt kādu sastāvdaļu, piemēram, ja ir alerģijas kādam klientam? Tas ir vienā gatavošanas procesā. Tieši tā, par to mēs arī domājam visvairāk, jo cilvēku faktors, viņš nekad neizslēdz iespējamību, ka mēs lietosim vai nu vienus un tos pašus priekšmetus, ar ko mēs esam gatavojuši vienu pārtikas produktu, pēc tam pie cita. Cilvēks var kaut ko sajaukt un, teiksim, pieejaukt klāt ēdienam to, kas nav paredzēts, no kā cilvēkam ir alerģija, bet robots vienmēr dara tieši tā, kā viņš ir iemācīts. Viņam, principā, ja ir sistēma, ir uztaisīta pareizi un kvalitatīvi, viņš neko nesajauc. Līdz ar to mēs robotam spējam uzticēties daudz vairāk nekā cilvēkam, un tajā brīdī tas palīdz tieši šo te alergēnu jautājumā, kā arī higiēnas jautājumā, ko mēs pārsvarā uzsveram kā vienu no lielākajiem plusiem, ka tiek nodrošināta perfekta izsekojamība produktiem, un katrs cilvēks zina, ko viņš tieši ir ēdis. Principā šie te dati spēj dot daudz vairāk informācijas, gan kur produkts ir audzis, gan kas viņi ir vēdis, kādās temperatūrās viņš ir pārvadāts. Jo mēs spēsim ieslēgt šos visus datus vienotā sistēmā, kas galva patērētājiem iedos pilnu informāciju par to, ko viņš tajā brīdī ir saņēmis. Jā, paldies, Jāni. Man ir tikai vēl viens jautājums. Es redzu ļoti skaisti iepakotu ēdienu, bet jautājums ir, kādos traukos jūs viņu plānojat iepakot? Nu, dotajā brīdī jūs varbūt video redzējāt. Pašās beigās, kādos traukos viņš ir iepakots, vai šis jautājums ir domāts ar kādu? Par zaļo domāšanu vairāk. Vai tas ir papīra iepakojums, vai? Šobrīd ir tā, ka mēs neplānojam paši veidot restorānu ķēdi. Līdz ar ko šis lēmums nebūs mūsējais, tas būs mūsu klientu lēmums. Bet mēs spējam apstrādāt dažādas
frāzi. Okay. Nē, super. Man šķiet kaut kas ļoti unikāls un ļoti interesants. Es vēlu jums tikai veiksmi un drīzumā, kad gaidām jūsu produktus, jau parādāmies. Es sapratu, ka pirmā varētu būt Rīga. Pirmā ir Rīga. Jā, un ir arī plānots arī kaut kur ārpus Latvijas, vai ārpus Rīgas un ārpus Latvijas. Teiksim tā, ka vairāk gan mūsu plāns ir ārpus Latvijas. Tomēr jebkura robotizācija viņa korelē ar darba spēka izmaksām, kuras Latvijā tās augstākās, un ka mūsu tirgus noteikti būs tāds, kur darba spēka izmaksas ir augstākas un spēj dot šo te atdevi pret cilvēku darba spēku ātrākā laika posmā. Bet mēs domājam, ka jau drīz arī Latvijā tas būs nepieciešams. Jā, super, labi, paldies, Jāni. Mums šobrīd vairāk jautājumu no dalībniekiem nav iesūtīti, bet ja būs, tad Jānis arī pats var menedžēt čatu un pats arī var atbildēt uz jautājumiem. Ja mums ir kādi jautājumi, Jānis, teiksim, būs jau atslēdzies no mūsu webināra, tad es Jānim nosūtīšu tos e-pastā. Bet liels paldies tev, Jāni, par prezentāciju, par stāstu.